Tās ir šis mājas, ārā skaists debesis, redzēt, cik skaists. Saulains. Super. Nu, silts varbūt, ka īpaši nav. Tās tur vēl, ja tas tā. Pats galvenais pagājuši nedēļas. Salīmēju. Kas salīmēju? Nu, tur savilku. Šitādiem ķīniešu savilcējiem. Šito. Tā kā viņi nebija. Lai jā, tur ir savilcēts padomu stilā vienkārši. Šis bija ātri savilku. PVA līme salīmēja, nolakoju ar šito grūnslaku, es nolakoju, ir grūnslaku, šitādi nolakoju, viņš varš sūcās iekšā, redzēt šitādi, es viņu grīdi slakoju, grūnslaku, slīpēju, ļoti man ļoti patīk, viņi ir, viņi lako, viņi ir super, super matēti, redzēt, nu tās matējums, kas saulē var redzēt, nu tās matējums, kāds tur ir. Zēj, kāds matējums. Tā vienkārši, nu tā, matējums šī ir šāds. Nu, ja saule spīd, riktīgi šāds spīd, bet tā nē. Tā nē. Ja saule spīd, ko redzēt saule spīd, obļa no tā. No tāda fiška, jā. Tagad klāšu papīru virsū, rullēšu šitā vienu palūdu, šitāju 3 kapēkām, 3,50. Nu, vai 3,60 piekot, tas gabaliņš klāt pa 3 metriem. Lējai 4 kapēkām, tad no 2 gabaliem, es jau te plēju papīru uzklāju, man jānes rūles, man šitāds, redzētu savienojumu šeit, tas ir tā, redzētu, tāds, redzētu kāds matējums ir, par gaismu, tikai vienkārši gaiša diena ir, šitāds noskačošu, man tikai šitie galvi viss jāstais, un te pagaidlai stālē tur. Strādājot, viņi tur pārāk nesaskrāpē. Vēl kādu pāris mēnešus darbošos. Un lai jau pat lielu 4 kapēkā. Es tāds visi, kur cīs bija. Arī Lesbils papīrs to no augšu nugriezu garamā. Viņš te pusīt dēļ, pēc pusīt pilips. Bet arī visu maliņu jāliek. Nu, arī visi jāšpaklē. Tad šitā telpa pēdējā, kas tā nokli izkrāsot. Tā kā te visi ienotais. Vienu pusē visu vairāk iet pār, te pusē mazāk. Pa katiem, cik centriem, trījiem, kaut kā tam līdzīgi. Ja šis siena bizim, viņš savādāks. Un tā, tad visi pusi tur. 3-2 puses. Un 3 centri, kas pašķirās, 3 centri. Un tas fiška tāda. Arī savilku, bet ne ar šitiem, bet ar matēju metājas. Es te augšās un sūdaktos. Kaut kur uzdas augšā. Tos savilcēs. Vai ne, kur viņi ir? Kur viņi ir? Te ir uzgriežņi, tam līdzīgi. Te viss nomests, viss pie zemes. Nu, tie, ka jābūt kaut ko tiem plasmasiem. Nu, alumīni, duralumīni tāds. Labi, nav. Labi, iztiksim. Arī nopirku. Ķīnā vairs viņas dabūt nevar. Nu, ķīnieši neražo. Ķīniešiem tur 2022. Gads viņiem tur lakam ir kaut kāds šājas. Kārtēja, ieplānotā šājas. Tad vienkārši vajag pateica. Es gaidu, kad meistri viņi atnāks un pateica, ka ir, nu, kad mēnesis gaidīja. Vajagās zona, kur palikuši. Tie pasaka. Ziniet, nu, ķīnieši nevedīs, ne tev pašam jādomā kā savienā. Nu, forši. Nu, labi, pabraukai. Atsperē, Liepāja atsperē, mazā tirdziņā bija tās telmini. Vispār jau bija arī tādi rupie tādi mēbris, bet tur jātaisa liela cauma, bet te bija gatavs caurums jau izfrēdzēts. Par šādu sistēmu, man dzīja kaut ko piemaklēt. Vai kaut ko kārtēs, ja negribējās. Tā, kas ir asināt, nu, sūtmašīna pabrauc garām. Nu tā, tas ir viss īstenībā, te viss te, šito, jāsazāģē, palūdz, es kaut kādu izmēru sazāģē, šito var aizvest mašīnu, un tā, ārā skaists laiks, tāds, nu, pagājuši, kad makās bija akrāk pavasars, tāds diezgan vēl iestājās šis pavasars, un tā, vēls pavasars. Un tā.
Bez es ierdienas kaut kas. Jā, tu putoplēs stāji virsū. Brīnīgi. Tad nu, viņš tur būs ierdienas, viņš ir piešķietins. Un te putoplēs stāji virsū. Nu, bija uzslaukos virsū. Viņš bija lejā, viņš bija tumšāks palik. Ai. Es tā kā pamanīju. Redzēsim. Viss iziet. Man ir tādā rīdām pie Jelinlēka tieši tas pats. Kaut kā tur kaut kas paliek, viņš kaut kā citā tunī. Pēc tam, ka saules piet, viņš viss izdzīk vienā. Nu tā, iedegums veidojas. Bišķi, nu, bišķi tumšāks. Var kur. Tā. Jā, tāds bišķi. Tā kā iedegums paliks, tur neko nevar darīt. Tur tā. Es tur esmu pārbūtīgi, vai iedegums paliek, jā. Uzslāšu papīru virsū. Lai tas iedegums veidojas lēnāk, lai veidojas. Ok. Jā, tālāk strādāt, jā. Tā arī viss ir. Tā viss ir. Lampiņu vien deg, jo saskatās, viss izstāsts.